Ну, я бы еще с фоба отпакал. Šiem pret tiem botiem teikt, lai viņi daļa. Jopcik. Awaiting orders. Awaiting orders. Shit, we've got a man down. Kaut ir divas ložmetai mašīnas. Un mani ir beigušies boti. Taisam tankam botus. Nu, davai, es pustaisīšu tankam botus un mēģināšu izšaukt vismaz tās mašīnas. Jā, jo savādāk mēs tur netiksim iekšā. Tuvš mēs jau netiekam iekšā. Iekšā pa ceļu? Es pilkšu pa ceļu, jā. Thank you.
Abas? Baidos, ka jā. Nu vien gan vēl jādās kā mērķi. Kas tur šaudās vēl? Nezinu. Man bija kaut kāds briesmu signāls, bet beidzās uz sev neko pagaidām. Bet tu dzirdēji raķeti, ja? Jā. Thank you.
Mēs tev esam blakus. Es uzliku zīmīti uz mājas, kur man ir ādā.